mērķiem pārstāvētājs ar 30 padomus sēdes, mums ir iespēja uzdot savus jautājumus, un šodien tā pārstāvīsies arī visi 30 vadības padomu sēdē iesaistīti, arī pašvaldību pārstāvi, kā mēs tamies droši uzdot arī jautājumus viņiem. Kā pirmiem došu vārdu, viņš prezidenta vienāku izpildītāju un lūko. Labdien! Nu, kā jau visi esat vietas kursā noteikti daudz materiālu dažādi par šo, protams, uzmugrētu situāciju, kā viņi virzās uz priekšu, tad nepieciešams ir samā kopā. Pirmā daudz svarīgi stāsts, manuprāt, arī svarīgs lēmums, tur pakaļ tā arī svarīgi. Un mēs sarunāties ar premjeru kungu, arī piekritu, tad par savu šādu sēdi. Tātad viens kārtības jautājums, par kuriem tālāk šeit kolēģi ziņos, kā tur noteikti vietas, un cik tālu mēs esam tikuši, arī robežošana, un kādi tālākie jautājumi svarīgi ir izcināmiem. Tātad, nu, pirmais jautājums, un kāpēc arī mēs spriežam par ārkārtas sēdes sasaukšanas, un pieņēmuši lēmumu šodien sasaukums, ir tieši starptautisko resursu, starptautiskā palīdzības. Sakarā to, ka mūsu gaisa spēku un helikopteri ir jākopš, nevar lidot, nepārtraukt un ilgundīt, tātad tas prasīt zināmu laiku šī jākopš, un nu, būs nepieciešams lūgt kaimiņu valsts palīdzību. Otrais jautājums, mēs gribam, lai sabiedrība saprot šo risku par šo piedūmojumu, cik viņš ir liels, cik viņš nav liels, un kādu viņš var atstāt iespējas uz cilvēku veselību. Šeit arī valsts vides dienas, veselības ministrija, panāca zināmas vienošanās, kā to labāk izdarīt, kā cilvēku par to informēt un precīzi informēt. Un šiem jautājumiem visiem, protams, klātesošie kolēģi, lai jums vēl vairāk pastāstīt, bet tev uzdātās pastāstīt, ka to atkar jautā kolēģi vadītāji. Arī šodien piedalījās sēdē un paldus savu viedokli, tā kā es varbūt lūkšu ar kolēģi, vietu ministru. Jā, labdien, cienījumi mediji, kā jau nokot mums teica, tiešām mērķi bija sanākt un izvērtēt esošo situāciju. Tieši arī no resursu viedokļa, jā, tas ir tiešām daudzums dienas, meža dienas un arī pašvaldība un arī zemes sardze reāli liela resursu iesaistīt, strādājuši dienu un nakti. Un, protams, bija jauna to, ka resursu pietiekumi, kā mēs zinām, ugunsgrēks tiek turēts noteiktā perimetrā, taču gan atlīstums tādu laiku apstākumu veikā, tas materiālo nav bijuši te, viņš izplatās perimetru iekšēnē. Faktiski, protams, primāri mums ir uzdāms pilnīgi noteikti šo perimetru nosakmēt, tāpēc šodien vērtējo situāciju arī tieši no efektivitātes tik pielams tieši lūkšu gaisa atbalstu, proti, šos helikopterus, tāpatās arī mēs inicēsim un iekšā ministrija pēc pilnvarot, es tā, ka ministra kabinetā par to beidzoši nebūs. Inicēt Eiros atbalstu un sadarbības mehānismu ietveros arī apzinot mūsu galīgu valstu resursu pieejamos, kuras viņi varētu nepieciešamības gadījumā atrakties arī nosūtīt papildus atbalstu. Bet primāri, protams, mēs runājam tieši par šo helikopteru izmantošanu. Un, attiecīgi, protams, vēl detalizēt vietu jautājumu, tā kā nekolējot par garām uzrunām un ieradīm, esam arī gatavi atbildēt tīs jautājumiem. Un, jā, tā Jā, tātad šodien arī, protams, ir ļoti svarīgi informēt sabiedrību par to, kā šī reālā situācija ir apdomojuma. Un šodien sēdē bija nolēms, ka valstības dienas pārņem no nosūdzīsīs vārtas dienas šos mērīgu veikšanu, kas notiks regulāri, ņemot vērā to, kāda informācija ir iespējams vadīt valsts ielādes metodijas sensoru vēja virziediem, ar iespējām un izmaiņām, ka šie notiks šie regulārie mērījumi. Visā šajā vietā, kas ir ietekmēta, un šie mērījumi tas tālāk ir nodot arī veselības inspekcijā, lai viņi varētu sniegt savu vērtējumu, kāda varētu šī ietekmēta uz cilvēku veselību. Un, protams, ir pat galvenais, ka cilvēku šī informācija varētu saņemt savlaicīgi. Šī koordinācija, protams, notiks valstsūdzības pašās dienas, kas veic šos ērlos darbus, bet, protams, arī visi iesaistīgā dienas ir šo informāciju arī izklotīt gan medijiem, gan savos portālos, lai šī informācija būtu skaidrs saprotama, tad cilvēki zinātu, kādas ir iespējamās šādas problēmas vai kā no viņām izvairīties. Otra nozīmē, ka, protams,
pašvaldības veikuši notiek darbu un ļoti kvalitīvi piegājuši cilvēku sadarbības jautājumiem, protams, visi jautājumi saistīt ar iztērētajiem līdzekļiem, protams, visi vesnāki. Un šeit runāja ar to, ka viena no savādām grūtības, ja mums pieteiktīgi valsts līdzekļi un nepazētiem gadījumu, lai nodrošināt to, ka visi šeit darbi tur apmaksāt un nodrošināt. Paldies, un tad vārdu mēs skatāties uz vārdu dienu, ka valsts dienas, valsts meža dienas un sadarbībā pārējiem visiem dienestiem, institūcijām un privātajām personām turpina veiksmīgi dzēšanas darbus. Joprojām ir izdevies noturēt un esam pārliecināti pie esošajiem laikapstākļiem un situācijas noturēt veikšanu otrajā dienā noteikti tajā drošības perimetrā, bet iekšpusē šim perimetrām turpinās veikšanas attīstīšanās, jo atsevišķajos sektoros darbi ir bīstami saistībā iespējami ļoti koku krišanu, tad, kur arī rīt izdibotas akmeņgāžās koki un dzēsējiem ir bīstami atrasties tajās teritorijās. Tad ir virsā virši un melināji, kas ir purvā, ļoti veicinām teikšanu, tāpēc ir pieņemts lēmums, ka visi dzēsēji resursi šobrīd koncentrē savus spēkus šī drošības perimetra robežās, nepieļaujot ūkens pārsteigšanos uz citiem meža sektoriem vai uz blakus esošo pūru.
Otrs ir, kā es minēju, pagaidām mēs pieprasīsim tieši kādas resursus mūsu dalībās ir spējīgs pašlaik sniegt mums tieši atbalstu konkrētu ugunsgrēku veidot, proti šis meža un kūdru ugunsgrēku. Līdz ar to apzinām pirmkārt dalībvalstu geogrāfisko izvietojumu, kad Latvijas dienas ir pieņems lēmumu šādu palīdzību akumulējot skaitlis, viņi piesaistīti bez īpaši pilnvērni, kā es teicu, tas jau būs operacionāli sadarbības jautājums. Varbūt papildinot kolēģi, noteikti arī jūs jau visi no diviem, ja jums jau kāpēc jūs strādā no pēc. Es uzzināju, ka tie piezāmējumi kārtību un rādītāji, kas sāktu neregistrēt vakcēnus. Un mēs zinām, ka tagad jau ir medzēja pagājās, ka tas nāk par varā, un mēs tagad netiek arī sāktā. Te nāk ir īsti regulējums šajā domā, bet tā ir. Tā laikam ir jāatzīmē, ka piesārņojuma mērīšana mums noteikti valsts teritorijā pastāvīgi. To nodarbojās mums atlūkoši dienas. Mums nav nebija pieejami dati no konkrētās notikuma vietas. Un līdz šim mēs apraudējums un bija acīm redzami tik liels, ka neticēlās jautājums, kad iedzīvotājiem atgriezties apdzīvotajā teritorijā konkrētas stikos. Un lai varētu pieņemt šādu lēmumu, tad tika arī iniciēts mehānistiskā pārbaudīt šo piesārņojumu tieši notikuma vietā. Mums paralēli, tomēr, lai nomierinātu iedzīvotājus, tika veikts arī šobrīd piesārņojumu mērījumus arī pārējā reģionā. Varbūt jūs varētu papildināt valsts ministrijas? Mums arī to klausīt dienas informāciju, kad to nāk no manis, un tas, ko es tieši žurnālistiem, es atkārtēju vārēs, nav tāda regulējuma, kas nosaka, ja bija kurukums varētu šo te gaizklotāts mērījums. Mums ir pastāvīgais monitorings, kas notiek noteiktās vietās Latvijas valstī, bet nevienmēr ukums varētu strādāt laku šādai vietai, kur ir šie te dati pieejami, un tādēļ tika pieņemts lēmums mēģināt noteikt šo piesārņojumu līmeni ar faktiski kādām ļoti inovatīvām metodēm. Kad iekārts tika izjauts vai gaļinojums paņemt, lai to varētu šos mērījumus veikt. Un lai būtu drošāk pateikt iedzīvotājiem, vai nav droši atrasties tajā teritorijā vai kādu piesardības pasākumu, viņiem ir jāpieņem attiecībā uz sevi. Es jau kādā? Pēc viņas, vai jūs esat jau ievadījuši sarunas par kādām valstīm un par cik lieliem resursiem ir doma, vai ir kaut kāds tas vēl saraksts vai tik un tik telekonferences piemēram? Pašlaik pirmais to, ko mēs redzām, ka aptuveni trīs telekonferences, kas bija arī novērams otrdien, kad jūs bija tur, kas pietiekami efektīvi strādāja, bet to, protams, mums būtu ņemot vairāk telekonferences resursi, arī darbs trūns un apkopas ir. Noteikti kāpīgi, lai es to skaits, ka mums būtu aptuveni jānodrošina, ka mums vienmēr ir varētu būt trīs telekonferences, kas būs spējīgi strādāt. Tā kā tas ir tehnisks jautājums, kur attiecīgi jau konkrēti ir sapratīgi mehānismi ietvaros un sapratīšu, kā mēs to varam būt. Mēs varētu papildināt no dienas puses, ka šobrīd esošu ugunsgrēku dienas ir projām tiek galā, bet mums jārēķinās ar to, ka ugunsgrēku beigšanā tā turpinājies vēl uz nedēļu, varbūt pat ilgāk. Un tāpēc mēs jau uzturam kontekstu ar kaimiņos, mūsu tuvākajiem kaimiņiem, un esmu apjautājuši potenciāli apzinājuši viņu gatavību, mums palīdzēt arī ir tehniskā līmenī, un ir tad, ja būs nepieciešams, arī ir cilvēku resursi. Un kur tas valsts tās ir, kur ir? Lietuva, Igaunija. Paldies, Es vēlreiz pateiktu, varbūt tos principus, kā strādā šis mehānisms, tad viņš tiek pieredzēts, pa priekšu tiek saprasts, kāds no konkrētas arī galvībālis var sniegt. Pašlaik, attiecīgi, mums nav vēl šodien
teiksim, noteikti tas konkrēti apjoms, kas būtu jāpiesaist papildus resursā no cilvēku resursu viedokļa, kas ir tāda pielāga tehnikas, pielāga tieši specifiskā uzmūtā. Bet, taču saņemot šo informāciju, tātad man noteikti arī mehānismi kāds notiek, un mēs sapratīsim, kur dalībās cīmus var sniegt, kas jau būs tieši tā veidā jau glābšanas gan vadībai, mehānisms, ko varēs izmantot, tad lietas valdības tāpēc ir vēl autorizāts. Tas, ko mēs zinām, kā es vienmēr konkrēti mums skaidrīt par šo gaisu, nu, ar nepieciešamu atbalstu no gaisa tieši helikoptera veidā, kad mēs esam nodrošinājuši to, lai ar to trīs helikopteri varētu būt vienas un darboties pēc glābšanas. Jautājums attiecībā uz to, kāds ir jūsu vēstījums cilvēkiem, kas dzīvo citos vienmēr. Jo šobrīd pēc mūsu informācijas ir tā, ka viņi arī cilvēki ir arī atgriežusies no dienas dienas vēstījums, kā tad ir parakstījuši kaut kādu īpašu dokumentu, un paši uzņems atbildīs par sevi. Vai tur ir kaut kāds regulējums, vai tur ir tāds kalvis? Regulējums ir, protams, ka pašlaik mēs redzam, ka tā situācija ir kontrolēta, tas, ko reklāma kungs teica, protams, jautājums ir par gaisa piesārņojumu. Līdz ar to arī pašlaik vienošanās un būs pieejams ar veselības inspekciju šī informācija par piesārņojumu apjomu atbilstoši bīstamību uzturēties. Otrs, protams, ir tas, ka ja konstatēsim to, ka tā situācija būs bīstamāks, pastāvotas mehānismus ir šī piespiedu evakuācija, taču tie cilvēki bija arī, ka jau otrdien es biju tur vietas, tad faktiski reāli fiziski prātā 5 cilvēki. Viņi atgriežas mājās, viņi atskrūst loģiski, viņiem ir arī rūpes par savu māju, viņi atnāk un pārdauda. Tad attiecīgi arī nav tā, ka viņi tur uzturās, viņi pārliecinās, ka visi kārtībā šeit viņi pateikt arī paldies policijai, kas nodrošināja šo māju aizsardzību, kur kādu vērdu zādzībām atgriežas, viņi pietiekami kvalitīvi, efektīvi. To, manuprāt, šī nav saņemta neviena sūtība par to, ka kāds būtu izmantojis šo traģēdiju, šo nelaimi varētu būt iedzīvojies un tā no apreksta tādi nodrošina šo. Un tas ir vairāk, kad mēs aizpēc tieši ar šo jautājumu. Tad es domāju, ka tajā brīdī, kad tas tiešām jau apdraudumu, ka bija šis vairāk piedomājums, tad tomēr cilvēki devās to un nebija. Es tikai ļoti īsti gribēju noticēt, ka sanāk tā, ka katrs vai tagad iet un nāk tā pīdu vai taisnīgi dokumentu to nedarīt? Nē, nu, droši vien tā būtu katrs tiesa, kā gribēja nav, bet... Es esmu jautājumu dokumentēt, ka valstsūdzības izglābšanas dienestis joprojām nav atpieņēmis lēmumu atļauju par atļauju, ja iedzīvotājiem atgriezties atdzīvotā vietā. To, ko viņi dara, jā, mēs viņu apzināti fiksējam visus iedzīvotājus, kuri vēlās atgriežas uz kaut kādu laiku sprīdi un apdzīvotajā vietā, kā jau ministri kungi minētajā iemeslu dēļ. Tikai pēc, ka dienas jau balstoties uz gaisa mērījumiem pieņems lēmumu par pilnu atgriežšanos, tad varēs atgriezties uz vietā. Vienlaicīgi es gribu pateikt arī, runājot drusku par kaitīgumu, no ugunsdzēsēji notikuma vietā strādā 12 stundas, un daudz no viņiem jau vairāk kārtiem, kur strādājas, nu, viņi jau projām visu te labas veselības. Tas ir apliecinājums tam, ka tas kaitīgums nav tik liels un iedzīvotāji tiešām arī šobrīd. Mums fiksējot, ka viņi ir atvēršies, lai darētu nepieciešamā gadījumā evakuēt, viņi var drīz laiku iebraukt, un tas nebūs noteikti kaut kāds liela ietekme viņu veselību. Daniels, vienmēr paldies, Daniels. Sekiet, bet es tagad paskatījos uz mūsu kārtu, mēs redzam, ka uz austrumu leiš, kas notiek, ka viņš mainies uz rietumu, ja, un dūmis pārākas līdzi. Mēs esam izmantojuši situāciju tādā veidā ar maiņām potenciāli. Mēs reiķinamies viņa ugunsgrēku vietā, un tos pēc meteorologiem mēs pasimies informācijas ļoti Konstants vējš, praktiski visu pagājušo nedēļu bijis un arī nākot šonedēļ solās, un līdz ar to mēs esam paredzējuši arī gan mums dienas rīcību, tad jau mēs mainīs virsienu, runājot par piedūmojumu ietekmi, varbūt pilnīgi noteikti pateikt, ka piedūmojumu koncentrācija notikuma vietā ir būtiski samazinājusies pēdējo 3 dienu laikā, un ja šobrīd arī mainīsies vēja virsiens blakus esošām teritorijā, nav gaidāms nekāds būtisks piedūmojums. Mainīsies no austrumu uz rietumu, un stikls var braukt. Viss būs kārt.